Ja iepriekšējos gadus Latvijas orientēšanās nakts Tukuma novadā tika organizēta pašā Tukumā, tad šoreiz starp 18 pilsētām, kurās noritēja sacensības, varēja redzēt arī Kandavas vārdu. Pasākuma dalībniekiem tika stingri piekodināt sacensībās pārvietoties tikai ar kājām un organizatori rūpīgi sekoja līdzi, lai šie noteikumi arī tiktu ievēroti. Atsaucība ir ļoti liela, pat arī no federācijas puses organizatori ir pārsteigti par ielo dalībnieku skaitu tieši Kandavā. Tas radīja arī nelielas problēmas par piegādātā nepieciešamā sīkā inventāra daudz. Ja sākumā šķita, ka dalībniekiem no Kandavas orientēšanās trase nesagādās nekādas problēmas, tad jau īsi pēc starta signāla bija tā satumsis, ka pat vietējiem iedzīvotājiem bija jāpalauza galvas, kur atrodas kontrolpunkti. Viens no tiem pie slavenā nelūgto viesu soliņa, ko organizatori atzinuši par interesantāko kontrolu punktu. Es vēl uzaicinājumu trešās māzes vīru, bet viņš vienkārši pazīst Kandavu. Bet viņš pazīst karti, es kaut ko skrienu un iespējams viņi arī kaut ko skrien. Un es iešu motivē. Jā. Tumsā pilsēta labāk izskatās, ar gaismiņām viss interesantāk. Galvenais ir kustība apskatīt apkārtējo vidi. Pilsēta atrast tādas vietas, kas varbūt ikdienā ko neierauga. Šeit tomēr ir savādāks apvids nekā cits gads. Parasti Tukumā notiek orientēšanās nakts pasākums, un tas ir pazīstamāk vieta. Šeit ir bišķi savādāk. Paši dalībnieki gan atzīst, ka orientēšanās naktis ir ne tikai aktīvi pavadīts laiks, kas atstāja pozitīvu ietekmi uz veselību, bet arī iespēja vairāk laika pavadīt ar sev mīļajiem. Man liekas, tāds foršs laiks, kā pavadīt piektdienas vakaru, nevis, man liekas, tāds standarts, nezinu, kaut kur iet sēdēt pie televizora vai svinēt dzīvi vai tam līdzīgi. Bet, man liekas, tā aktīva forša un kopā ar ģimeni var, jo te ir arī ģimenes ar bērniem skrien. Ikdienas steigā, it kā mēs visi sazvanamies, savā ziņā pat tiekamies, jo dzīvojam vienā pilsētā, bet tas ir tā čau-čau skriena, bet šeit var 3 stundas kopā. Trases bija sadalītas vairākās grupās, ģimenes trase, kur varēja piedalīties arī paši mazākie dalībnieki, open grupa, kur varēja piedalīties ik viens, kas vēlējās sevi izaicināt, sieviešu grupa, kurā sacentās tikai sievietes, un veterānu grupa, kurā piedalījās dalībnieki sākot no 55 gadu vecuma. Mums ir ģimenes saliedēšanas pasākums, un viņi izmēģinās savus spēkus lielākā cilvēku konkurencē ar vecākiem cilvēkiem. Mēs esam skrējuši bērnu skrējumos. Mums ir gan labi veicies, un tāpēc mēs gribam pamēģināt arī kaut ko vairāk. Jums ir svarīgi iziet visus kontrolu punktus, vai tas ir vairāk prieka pēc? Nu, mums laikam nesanāks, jo mēs tādā mazākā grupiņā, bet nu, mēs centīsimies, cik daudz varēsim. Visi tūlīt iesim plānu taisīt, viss notiek nopietni. Katra komanda sacensībām gatavojās dažādi, un katrai sava taktika, kā izcīnīt pēc iespējas vairāk punktu. Kas, jūsuprāt, ir pats galvenais, kas jāņem šodien līdzi? Ūdens. Sacensību garš. Piekritīšu sacensību garam, jā. Domāju lukturītim, lai var atrast visu kontrolu funkciju. Ģimene kopā būšana un lukturīts. Es māsai teicu, viņam prasīju, ko es šodien ņemšu līdzi, teicu labu garu stāvoklu, bet tā nevarēs, jā. Ar 128 punktiem uzvaru kopvērtējumā ieguva komanda ar nosaukumu SK Pūra, SK Brīvsolis. Ar 116 punktiem sieviešu grupā pirmajā vietā ierindojās Talsu Paugurēnes Zaķi. Veterānu grupā ar 110 punktiem uzvaras Lauras Plūca komanda LV, taču ģimeņu grupā, kur piedalījās arī paši mazākie dalībnieki, ar 100 punktiem vadībā izvirzījās komanda Midsomerieši 2. Niceta Anna Stariņa, Artūrs Reinholds, TV 9 pakalni.